Re, viss ēters ir te! Šā gada neatkarības svētkos mūsu nozīmīgākais simbols brīvības piemineklis iemirdzēsies īpaši spoži, un turmāk tas būs skaidri saskatāms arī gada tumšajā laikā. Latvijas televīzijā brīvības pieminekļa izgaismošanas projektam esam sekojuši līdzi kopš tapa šī ideja, un projekts saņēma būvatļauju. Šodien tas ir ļoti tuvu tā īstenošanai. Tiek ierīkoti 11 metru augsti balsti, kuros būs 54 speciāli gaismekļi. Šobrīd, kā var redzēt, aiz muguras ir liels skaits autotransporta un cilvēki arī strādā. Tātad cenšamies ātri iespējot vēl atlikušos darbus. Ir jāuzstāda atlikušie 4 stabi, kas turēs šos prožektorus. Un tur, kur jau stabi ir uzstādīti, tur jau prožektori tiek stiprināti klāt. Kā tas izskatīsies, tas plāns ir, ka tiešām šis te piemineklis, kas visu laiku ir tumšajā laikā tumšs, un tikai uz kaut kādiem atsevišķiem svētkiem ir atsevišķi prožektori, kas viņu izgaismo, tad šobrīd tā būs tāda centrāla spoža vieta Rīgas centrā. Gaismekļi speciāli izmērītos leņķos izgaismos visus brīvības pieminekļu tēlus.